Katru dienu es kaut ko filmēju. Vispār es neatceros pat dienu, kad es nefilmēju. Es dzīvoju caur objektīvu un nedzīvoju realitātē. Nu, kā es atceros, es biju vienmēr viena. Pie vecmāmas laukos sarunājos ar zvaigznēm. Vienkārši nebija ar ko sarunāties. Ar govīm un tā tālāk. Un, laikam, tāpēc tagad man ir grūti izteikt vārdos. Un tagad es runāju ar bildi. Es filmēju, es bildēju, un šādā veidā es sarunājos ar pasauli. Tagad man ir, man liekas, nu, cita vīzija varbūt. Es varu atrast sev, ar ko nodarboties. Un kā es redzu šo pasauli, man liekas, tas viss iet no bērnības. Kad tu paliec viens pats ar sevi, tev ir baigi daudz, tur galvā putra, tur ir tik daudz balss. Tur ir mamma, tētis, vecmama, tur vēl kaut kas, draugs. Internetā kāds, ko pateica, meistarklases, treningi, meditācijas un viss tavā galvā un visi runā. Vienā laikā. Vot, man liekas, ka pats sarežģītākais cilvēkam palikt ar sevi vienatnē. Tu un tu. Es visu laiku ko montēju. Es varu pavadīt 8 stundas, kaut ko samontēt un neizlikt. Tas miskastē paliek. Un, nu, droši vien tā ir atkarība, jo es tajos video storijos, nu, ko es izdomāju sev, scenāriju man ir viss, man ir, varbūt es dzīvoju kādu dzīvīti, arī man ir maza filmiņa, es to pārdzīvoju, izdzīvoju šo dienu, izmetu to filmu, īsfilmu miskastē un viss. Katru dienu es kaut ko filmēju, man nav, vispār es neatceros pat dienu, kad es nefilmēju. Es filmēju katru dienu, es dzīvoju caur objektīvu un nedzīvoju realitātē. Es droši vien slēpjos aiz kameras, jo man nepatīk būt priekš kameras. Es pat šodien man ir liels stress parādīt sevi un vēl kaut ko runāt, jo es pārsvarā runāju caur bildēm un caur video. Tā ir mana valoda. Nu, es teikšu tā, ka ir cilvēki, kuriem ir pārāk liels svars, ja? Nu, tā teiksim, ir meitene, kura sver 100 kg, ir meitene, kura sver 40 kg. Un viņiem gan tai, kura ir pārāk liels svars un kura ir mazāks svars, ir viena un tā pati problēma. Nērti sievietē vai vīrietis, nav starpības, cilvēks nērti jūtas ķermenī. Nē, svars ir tāda lieta, ja tev nav ērti savā svarā, savā ķermenī, tā ir tava problēma. Man pat joprojām nav ērti savā ķermenī, bet es ar to strādāju. Es nu, vienkārši es nevaru Es gribētu pieņemt svarā, bet es nevaru to izdarīt. Ko es tik nedarīju? Es ļoti labi, man ir labs racions, tā teikšu, es ēdu gan to gaļu, gan piena produktus un visu. Un no rīta un pusdienas un vakarā, un pat naktī varu paēst. Bet ko es tagad sāku darīt, es aizgāju uz dejām, lai vienkārši varbūt sajust ķermeni. Nu, ir cilvēki tievāki. Nē, mans svars, varu pateikt, cik es varu, sveru. Man ir tagad 38. Tas ir pavisam, nu, traģiski. Es to sapratu, bet to es nedaru speciāli, ja? Nu, kā var iedomāties, ka es, piemēram, neēdu vai gribu notievēt. Nē, tā nav tā. Bet es neizskatos slima, nu, vai ne? Ir cilvēki, kuri ir arī 40 kg, viņi izskatās slimi. Un ko man teica agrāk, nu, man teica, ka tā ir vispār tur. Nu, man vairāk teica, laikam, par vīriešiem. Vairāk es dzirdēju tikai vat, šādus izteicienus, ka vīriešiem nepatīk pārāk tievi. Kaut gan, ja mēs paskatīsimies uz to modes industriju, nu, mums mainās tā moda. Mums ir populāri bija baigi tievi cilvēki, ja? Pēc tam mums XXL, un tā ir cikliski, man liekas. Toreiz mani aizskārā, jā, kad man teica, ka uz kauliem nemetās, protams, man bija tāds, man liekas, bija baigi liela trauma. Un es domāju, neviens vīrietis uz mani nepaskatīsies, un viss, nu, tā kā var vienkārši izrakstīt sevi no pasaules un tā. Bet, nē, tagad man neviens nesaka. Es nezinu, varbūt, ja man pateiks, mani aizskars, bet neviens nesaka to tagad. Nē, nu, es biju dusmīga, protams. Jo, ja es speciāli gribētu notievēt, protams, ok, jūs varat teikt, ko jūs gribat, bet esmu tāda, kāda es esmu. Un mūsu pasaulē ir baigi daudz visādu cilvēku. Mēs esam visi dažādi. Nē, tagad, nu, lai citi domā, ko viņi vēlas. Bet, ja mēs teiksim tā, tas taču ne tikai tie draugu draugi vai vispār nepazīstamie cilvēki, tie taču ir arī radinieki. Un, kad tev saka radinieks, tev vissāpīgāk ir. Man ir rokas, man ir kājas, viss man ir. Man ir mama un tētis. Man ir 40 gandrīz, un man vēl ir mama un tētis. Man liekas, tas ir, un es paliku bērns. Es joprojām esmu bērns, jo man ir vecāki. Man ir ģimene, man ir, videogrāfija, ar ko es nodarbojos, un man ļoti patīk. Es esmu laimīgs cilvēks, protams.